Esiet sveicināti Latvijas Basketbola Savienības YouTube kanālā. Elektrum olimpiskais centrs Latvijas Pavbet Latvijas Basketbola līgas izslēgšanas spēles. Ceturtdaļfināls turpinās un mājinieka Latvijas Universitāte uzņem basketbola klubu Ogre. Mani sauc Haralds Kārlis un es šodien kopā būšu ar jums šīs spēles garumā un šajā sezonā. Šīs abas komandas jau tikušās ir sešas reizes, četras uzvaras basketbola kluba Ogre un divas uzvaras Latvijas Universitātē. No sezonas laikā trīs uzvaras iekrāja basketbola klubs Ogre un Latvijas Universitāte pārspēja Ogres klubu par divas reizes. Pirmajā ceturtdaļa finālā basketbola klubs Ogre izcīnīja uzvaru. Ja varēsi atbildēt pareizi uz maniem jautājumiem, saņemsi naudu. Tiekamies katru trešdienu, 19:30 lietotnē PAF Game Show. Mani sauc Kaspars Kambala. Esmu beidzis un dzinies pakaļ. Esmu sitis un uzņēmis sitienus, jo man vajag uzvarēt. Adrenalīns un azarts ir mans stāsts. Ienāc! Pirmo reizi Latvijā pašiem sava online kazino spēle Book of Kambala. Spēles galvenais varonis – Kaspars Kambala. Izmēģini tikai Pafbet LV. Latvijas Universitāte ir nacionālā, vadošā un ietekmīgākā augstskola Latvijā. Tajā ir divas koledžas un 8 filiāles reģionos. Studenti novērtē Latvijas Universitāti kā vadošo studiju un pētniecības centru Latvijā, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Latvijas Universitātes absolventi darba tirgū ir ļoti pieprasīti, un pēc studiju beigšanas darbu atrod 93% absolventu. Nāc studēt Latvijas Universitātē! Esi aktīvs un izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu, dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – mangaļi. Lielisks iepazīšanās piedāvājums drošākajam kazino Latvijā ar plašu spēļu klāstu. Saņem 10 eiro reģistrācijas brīdī un naudas atmaksu 15% apmērā katru nedēļu. Laipni lūgti Pafbet LV! Ceturtdaļa fināla spēle ir sākusies starp Latvijas Universitāti un basketbola klubu Ogre. Pirmais uzbrukums Latvijas Universitātei un Latvijas Universitāte. Latvijas Universitātes sākuma piecinieks ir Andrijs Mīška, kurš netrāpa pirmo metienu. Tālāk Alberts Putants, arī nav precīzs metiens no groza apakšas. Edvards Nežulis, Alberts Strautiņš un Kārlis Žunda. Basketbola klubs Ogre sāka pieciniekā Andrei Volker, Jāni Pozņepa, Luģi Pīneti, Rihardu Zēbergu un Lauri Mīzi. Uzbrukums turpinās Latvijas Universitātē. Norberts Strautiņš vēlreiz ir precīzs no tālās distances. Kāpēc saku vēlreiz? Tāpēc, kad iepriekšējā spēlē pret Ogres klubu, Norberts arī spēles sākumā trāpīja divus tālmetienus.
Viņam arī visas spēles garumā arī divi precīzi tālmetiem un seši punkti. Jānis Kozneks no pustālās distances nav precīzs, Latvijas universitāte var doties pret uzbrukumā. Bet, ja mēs vēl nedaudz parunājam par iepriekšējo spēli, tad abām komandām negāja viegli no tālās distances, bet tagad gan Latvijas universitāte ir sākuši braši. Divi precīzi tālmetiem. Jā, tā kā iepriekšējā spēlē abas komandas met ar ļoti sliktu precizitāti no tālās distances. Basketbola klubs Ogre ar 19%. Lauris Mīzes ir precīzs un no tālās distances un Latvijas universitāte iepriekšējā spēlē meta ar 16% precizitāti. Tā kā ļoti slikta precizitāte no tālās distances, bet jau abas komandas ir trāpījušas pa tālmetiem un Alberts Putāns tikmēr arī tiek pēc groza apakšā un Albertam precīzs metiens no groza apakšas. Un tā kā jauna spēle, jaunas iespējas abām komandām, ne basketbola klubam Ogre, ne Latvijas universitātei nebija rezultatīvākā spēle, šajā sezonā. Tā kā viss ir priekšā vēl abām komandām un Latvijas universitāte izskatās, ka kārtīgi uzsākusi šo spēli. Arī slam dunk Andrijam Miškam ātrajā uzbrukumā. Nu, pirmajās divās minūtēs jau 10 punkti ir gūti. Andre Walkers. Rihards Zēbergs tālmetiens. Rihards netrāpa. Jānis Pozniks un vēlreiz Andre Walkers. Pie bumbas. Andre Walkers pats arī driblē. Vēlāk jau Lauris Mīzes. Uģis Pīnete 4 sekundes atlikušas. Būs jāsasteidz. Uģis Pīnete netrāpa. Labi atbloķē Latvijas universitātes spēlētāji savus pretspēlētājus. Un viegli atlēkusi bumba. Skatāmies, kas nebūs. Rihards Zēbergs uztriecās virsū Nogarnu ar strautiņam. Rihards Zēbergam piezīme un mēs mums pārtraukums. Pārtraukums tuvojas noslēgumam, bet spēles tiesneši šodien. Oļeks Latiševs divas spēles jau pēc kārtas, arī vakardienas dueli. Oļeks tiesāja, starp basketbola klubu Liepāju un Valmieru Lasvijā komandā. Viņam asistenti Einārs Tupišs un Kārtis Lutkovskis. Kopīmās spēlētāju mājas arī jau notikušas. Rināls Sirsniņš. Zēbergs tiek atpūtināts. Cerams, ka visi kārtībā dabūja tomēr galvas rajonā. Zēbergs ir nesūtītās no precīzes no Albertam Strautiņam. Kā jau minēju, iepriekšējā spēlē divas precīzes tālmetiem spēles sākumā guvaini. Tālāk klusums no viņa, bet tāpat tās viens no rezultatīvākais. Otrais rezultatīvākais spēlētājs bija no Latvijas universitātes puses. Jā, un Kārlis Žunda bija pirmais rezultatīvākais no Latvijas universitātes ar 13 punktiem. Mokās pagaidām basketbola klubs Ogre. Andre Walkers tāls 3 punktu metiens. Andre Walkers ir precīzs. Redzam. Labs metiens no Andre Walkera. Viņš arī pirmās spēles rezultatīvākais spēlētājs. Viņam 14.8 atlēkušās bumbas. Tā kā labi bija savāds atlēkušās bumbas iepriekšējā spēlē. Bumbas atlūpās Latvijas universitāte. Jā, Kārlis Žunda. Andre Walkers bija vienīgais spēlētājs, kuri tika pāri 10 minūtēm iepriekšējā spēlē.
Kulsiks arī nācis laukumā. Rikardam Kulsikam bija atlēkušajām bumbām bagāta spēle. Tikmēr Kārlis Žunda precīzi no tālās distances. Iepriekšējā spēlē Rikardam Kulsikam 11 atlēkušās bumbas un 3 punkti. Ko Kārlis Žunda ar precīzi tāmatiem šoreiz gan neaizsniegsies un nepaspēs līdz bumbai Kārlis. Sveiciens visiem tiem, kas ir sveiciens, kas ir pieslēgušies YouTube kanālā. Mēs iet sveicināt, ja atpūstniks netrāpa. Trāpa no groza apakšas. Un ja tie, kas ir pieslēgušies, aicināšu uzspiest laiku, share un subscribe. Protams, Latvijas basketbola savienības YouTube konts un vēl 2 punkti Latvijas universitātei. Andrej Walkers. Andrej Walkers ar bumbu. Rihards Kuksiks. Arī nāc Sirsniņš. Andrej Walkers no tālās distances vēlreiz metu. Nav precīzs metiens. Nācis Rakauskas jau ir parādījis, uz kuru pusi būs jāiet abām komandām. Latvijas universitātei bumba. Norberts Strautiņš jau ir paspējis gūt vienu tālmetienu un vienu soda metienu šajā spēlē. Arī Noa Viljamsons nācis laukumā. Pagājušajā spēlē tikai pašās beigās redzēja pāris minūtes. Un, jā, bija tāpatās arī rezultatīvs šajās atvēlētajās minūtēs. Precīzs metiens no Kārļa Žundas. Basketbola klubs Ogre varēs turpināt ar uzbrukumu. Andrej Walkers. Rināts Sirsniņš arī ļoti pieredzējis basketbolists. Viens no pieredzējušākajiem Ogre spēlētājiem. Jaunajiem Latvijas universitātes spēlētājiem ir ko pamācīties. Ja tātad gadu nemaz netiek iespējas nemaz spēlēt izslēgšanas spēlēs. Tagad viņam tādi iespējami spēlēt pret basketbola klubu. Tā ļoti labas iespējas mācīties no šiem spēlēm. Vēlēs, protams, arī Latvijas universitātē, lai vismaz viena uzvara tiktu izcīnīta izslēgšanas spēlēs. Noa Viljamsons ar bumbu. 17 sekundes uzbrukumā no Viljamsons tālmetiens. Un precīzs metiens no Viljamsonam. Ar atsitiem pret vairogu 19-6. Latvijas universitāte vadībā. Nu, basketbola klubs Ogre pagaidām nav atraduši. Izskatās, ka tādu spēles rītmu. Atcerēsimies to, kad Latvijas, es atvinojos, Ogres klubs iepriekšējā nedēļas nogalē spēlēja bet Latvijas-Igaunijas Final Six, un tur ļoti augsts novērtējums, teikšu tā augsta vieta, trešā vieta Latvijas-Igaunijas basketbola līgā. Pirmajā dienā ceturtdienu finālā pārspēta Pērnams komanda, otrajā dienā piekāpās basketbola klubam Ogre pa 5 punktiem. Tā ļoti, ļoti laba spēle bija līdz pat pēdējām minūtēm, un tad jau spēlē par trešo vietu uzvar pār Rapla Avis Utilitas komandu. Tā kā, nu, basketbola klubs Ogre arī noteikti ir izlādējušies emocionālā ziņā noteikti. Tāpēc arī pagaidām pirmā spēle arī bija tā diezgan neizteiksmīga, un arī otrā pagaidām iesākusies. Un noteikti nav tā, kā basketbola klubs Ogre to gribētu, bet es ticu, ka spēlētāji īstajos brīžos, tad, kad mums vairāk vajadzēs spēs saņemties. Viss būs kārtībā. Tomēr spēlētāji mājas Latvijas universitātes komandai. Un 22. 22. Uvis Vārna nāk laukumā. Kārlis Žunda. 12 pret Jāni Antropu.
Andrijs Miška pustāls metiens. Andrijs nav precīzs. Bet tur ir svārni. Sadarbā iespēja. Latvijas universitāte vēl šajā uzbrukumā viņam 13 sekundes. Kārtas žundi ievada brūnu spēli. Nu ir problēmas, un jā, pārķērta bumba, bet tur ļoti labi Pauls Miglinieks nospēlē. Kārtas Kuksiks jau bija iespējies, bet nejuta, ka aiz muguras viņam jau pielavās Pauls Miglinieks. No Viljamsons no groza apakšas. Labi, redz, ka divi spēlētāji ir virsū. Nesasteidz notikums. Tagad Pauls Miglinieks no tālās distances. Metiens precīzs. Sarežģīts metiens Paulam bija pēc atkāpšanās uz aizmuguru, lai atbrīvotos no aizsargu. Šis metiens ir jātrenē, ļoti jātrenē. Tur ir jābūt ļoti daudz spēkam arī. Galvenais jau ir, protams, ritms. Runājot par ritmu, Rikards Kuksiks nekrāpa. No tālās distances metiena vēl trīs minūtes atlikušas pirmajā ceturdaļā. Andrijs Miška no groza apakšas nekrāpa. Vairākas labas epizodes arī Latvijas universitātē ir bijušas tuvu grozam, bet grozs nav. Nav gūts. Un Rihards Kuksiks otro reizi. Rihards ļoti reti, kad kļūdās. Otrais stāvmetiens ir precīzs. Norberts Krastiņš, es atvienoju Strautiņš, ir gatavs nākt atpakaļ laukumā Latvijas universitātei. Pauls Miglinieks vēlreiz no tālās distances. Pauls netrāpa. Uvis Vārna vēl mēģināja pacīnīties par atlaiku šo bumbu, bet Rodrigo Bumestars jau vēta bumbu. Ogres uzbrukumā. Vienāds Sirsniš laba piespēles groza apakšu. Un Rihards Kuksiks no groza apakšas ir precīzs. Un Gunts Endzels Latvijas universitāte ņem minūtes pārtraukumu. Latvijas universitāte ir nacionālā, vadošā un ietekmīgākā augstskola Latvijā. Tajā ir divas koledžas un 8 filiāles reģionos. Studenti novērtē Latvijas universitāti kā vadošo studiju un pētniecības centru Latvijā, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Latvijas universitātes absolventi darba tirgū ir ļoti pieprasīti, un pēc studiju beigšanas darbu atrod 93% absolventu. Nāc studēt Latvijas universitātē! Minūtes pārtraukums tuvojas noslēgumam. Pirmajā ceturtdaļā rezultāts 19 pret 13. Latvijas universitāte ir vadībā. Atgādināšu, ka pirmo spēli uzvarēja basketbola klubs Ogre. Tagad Latvijas universitāte ir apmierinīgi sākuši. Tomēr 19 pret 11 ir rezultāts. Un personīgā piezīme ir Renāram Magonam, numur 13 no basketbola kluba Ogres. Un Edvards Mežulis stājās uz soda metienu līnijas, lai papildinātu komandas bagāžu punktos un iekustināt arī savējo. Edvards Mežulis pirmais soda metiens ir precīzs. Mežulis otrais soda metiens nav precīzs, bet Andrijs Miška pirmais pie atlaikušās bumbas. Un Mežulis no groza apakšas. Kā ļoti produktīvi ir darbojies Edvards Mežulis. Rināts Sirsniņš pretējā laukuma pusē jau vada Ogres saspēli. Rināts Sirsniņš ir tas spēlētājs, kurš
no kura visu laiku ir jāgaida piespēles un pabaro savus spēlētājus ar labām piespēlēm. Jānis Antrops uzbrukumā Rodrigo Būmeisters. Rihards Kūksiks no tālās distances. Rihards netrāpa. Kārlis Žunda uzreiz var doties pret uzbrukumā. Andrijs Mīška pret Rihardu Kūksiku. Andrijs Mīška pret viņu noteikumu pārkāpums. Rihardam Kūksikam izskatās, ka pirmā personīgā piezīme. Soda metiena Andrijam Miškam. Viens soda metiens, ne, tomēr pirmie soda metieni būs Andrijam Miškam šajā spēlē. Pirmais ir precīzs. Viņam piektais punkts. Un Rihardam Kūksikam. Tā ir otrā personīgā piezīme. Andrijs Miška precīzs savos soda metienos. Spēlētāja mainas. Reims Savotiņš nācis laukumā Latvijas universitātē ar piekto numuru. Bet jā, vēl runājot par Rinaldu Sirsniņu. Iesāk jau iepriekšējā uzbrukumā, kad ar labām piespēlēm savas komandas biedru spēja pabarot. Un tiešām dažos brīžos liekas, ka nu, tur vairs nevar atdot piespēli. Rinalds Sirsniņš tomēr atrod veidu, kā nogādāt bumbu pie savu komandas biedru. Un tā ir fantastiska spēja. Un noteikti Ogres spēlētāji novērtē, ka viņiem ir tāds kapteinis un saspēles vadītājs kā Rinalds. Tā kā prieks, protams, arī vērot Rinaldu spēlējam. Kārlis Žunda, tālāk Norberts Strautiņš. Norberts pret Rihardu Kūksiku. Norberts, Reinis Avotiņš, 4 sekundes līdz uzbrukuma laika beigām. Un Reinis Avotiņš precīz 26 pret 11. Pēdējās sekundes pirmajā ceturdaļā. Nu, noteikti, ka basketbola klubs Ogri spēlēs pēc iespējas ilgāk, lai Latvijas universitātē pēc iespējas mazāk būtu laiks atlicis. Rinalds Sirsniņš. Rodrigo Būmeisters no laukuma stūr. Rodrigo nav precīz. Un Alberts Putāns pie bumbas. 5 sekundes apmēram atlikušas. Un divi soda metieni pienāksies Albertam Putānam. Labs uzbrukums sanāca Latvijas universitātei. Protams, īsti tāda bez metiena, bet Alberts Putāns stāsies uz soda metienu līnijas. Un viņam būs iespēja palielināt rezultātu. Albertam Putānam 2 punkti jau ir šajā spēlē, un soda metienus nav metis. Pagaidām Latvijas universitāte soda metienu līnijas ir bijusi precīza 4 no 6 reizēm. Pirmais soda metiens nav precīzs Albertam. Tā kā vēl 3 sekundes, ja, protams, atlākušo bumbu izcīnīs basketbola klubs Ogri, tad 3 sekundes vēl būs palikušas viņiem. Lai arī, protams, ja būs precīzs metiens, bet Rodrigo Būmeisters un pret Rodrigo ir arī noteikuma pārkāpums. Šis bija jau taktisks sots, jo tikai otrā komandas piezīme ir Latvijas universitātē. Nu, es ticu, ka vairāk gana sodus nevajadzētu sist. Redzam, un Cenzels ļoti aktīvi vēršās pie saviem spēlētājiem. Rinalds Sirsniņš ievada bumbu spēlē un Renārs Magon vēl tiek pie metiena, bet metiens nav precīzs. 26 pret 11. Latvijas universitāte ļoti apņēmīgi sākusi šo spēli. Čau, es esmu Jāna un es vēlos tevi iepazīstināt ar erudīcijas viktorīnu PAF Game Show. Noteikumi ir pavisam vienkārši. Ja varēsi atbildēt pareizi uz maniem jautājumiem, saņemsi naudu. Tiekamies katru trešdienu, 19:30 lietotnē PAF Game Show.
Sava, bet Latvijas basketbola līgas fināli, ceturtdaļfināls starp Latvijas universitāti un basketbola klubu Ogre. Sērijā pagaidām 1-0 basketbola klubu Ogres labā. Un pēc pirmās ceturtdaļas Latvijas universitāte 26, basketbola klubs Ogre 11. Un spēles statistika pagaidām pēc pirmajām 10 minūtēm Latvijas universitāte ar labāku procentu. Uzbrukumu spēles 56% pret Ogres 23. Un arī atlēgušās bumbas Latvijas universitātei ir labāka situācija 14-6. Un, jā, tā kā pagaidām jau metienu procents. Metienu procents jau pieglibo Ogres spēlētājiem. Rinalds Sirsnams no tālās distances trāpa Latvijas stūri. Laba cīņa no Latvijas universitātes spēlētājiem. Kārlis Žunda, tālāk Norberts Strautiņš ātrijā uzbrukumā. Labs metiens un Rihardam Kuksikam trešā personīgā piezīme. Kā iespējams, ka Rihards Kuksiks tūlīt pat tiks nomainīts. Iespējams, ka Uģis Pineta nāks laukumā. Tā izskatās, ka Rihards jau dodās uz rezervistu soliņu. Skatīsimies, kurš no spēlētājiem nāks laukumā. Tas ir Rihards Zēbens, tas nav Uģis Pineta. Nebija precīzi. Ļoti labi ieraujās Alberts Putāns beigās precīzi nospēlē sadarbību. Tur redzējām Rihards Zēbergs bija nedaudz apmaldījies aizsardzībā. Komunikācija nebija augstākajā līmenī Ogres spēlētājiem un zaudēta 2 punkti 28-11. Rihards Zēbergs atbild ar precīzi tālmetienu. No tā kā svarīgs gross basketbola klubam Ogre. Lai iekustinātu šo punktu mašīnu un skatīsimies un Andrijs Mieška, kas bomba iziet ārpus laukuma. Rinalds Sirsnams ļoti veiksmīgi ir izcieksējis bumbu Andrijam. Tā kā viens labs uzbrukums un laba aizsardzība ir sanākusi basketbola kluba Ogre. Jānis Pozņaks. Andrej Walkers, tālāk Uģis Pineta. Nu, Uģis Pineta arī labs snaipers, pagaidām netrāpa. Latvijas universitāte dodas pusātrējā uzbrukumā. Alberts Putāns Andrijam Miškam iespēja. Mēs no tālās distances otrais precīzais tālmetiens ar atstienu pret vairogu Latvijas universitātei. Un Nikolais Mazurs un basketbola klubs Ogre ņem minūtes pārtraukumu. Esi aktīvs un izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu, dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – mangaļi. Precīzs tālmetiens no Latvijas universitātes, jau otrais precīzais tālmetiens ar atstienu pret vairogu. Pirmais nāca no Noa Viljamsona, tagad no Andrija Miškas un basketbola klubs Ogre ņem minūtes pārtraukumu. 31-14. Rezultāts Latvijas universitāte ir vadībā. Rihards Zēbergs, Rinalds Sirsniņš, Jānis Pozņaks. Jānis Pozniks arī ļoti pieredzējis spēlētājs laba bumbas kustība basketbola kluba Ogre. Andrej Walkers no tālās distances pagaidām nav atradis tādu kārtību. Teiksim tā, nav pagaidām izskatās, ka tādā labā spēļa formā. Protams, ka viņam ir bijuši daudz spēles, vēl nav atradis ritmu, teiksim tā. Un vēl viena kļūda Andrej Walkeram. Kārlis Žunda no groza apakš. Kārlis Žunda 2 punkti skaitās. Nu jāatrod. Basketbola klubam Ogre ir kaut kāds enerģijas lādiņš, lai
varētu uzsākt atpakaļ dzīšanos pēc Latvijas universitātes. Pagaidām Latvijas universitātei sanāk viss no rokas. Kā viņi spēlē savā mājas zālē. Punkti skaitījās Kārlim Žundam. Vēl viens soda metiens. Kārlim Žunda jau guvis 7 punktus šajā spēlē. Latvijas universitātei tikai 3 rezultatīvas piespēles šajā spēlē. Basketbola kluba Mogri tikai 4. Tomēr Latvijas universitātei ir 8. Soda metiens nav precīzs, bet uzbrukums turpināsies. Kārlis Žunda, Edvards Mežulis. Edvards Mežulis no groza apakšas un nav 2 punkti. Jānis Pozniks pazaudējis bija vietu zem groza. Un Edvards Mežulis jau varēs stāties uz soda metienu līnijas un Jānim Pozņakam. Tā ir pirmā personīgā piezīme. Spēlētāja maiņa Ulis Vārnina. Soda metieni Edvardam Mežulim. Edvards Mežulis ir precīzs soda metiens. Nesen pabeidzis vidusskolu. Soda metiens arī ir precīzs. Gados jauns spēlētājs. Gados kaut kā soda jau precīzs būtumā. Gados sirsniņš. Vienās Magona, tur redzam Andrīs Mīška, uzmana Renāru Magonu un kļūda piespēlē. Rekord Zēbergs labi ierāvās no laukuma stūra zem groza, bet diezgan neprecīzi piespēlē. 2 punkti netiek gūti. Norberts Strautiņš ievada uzbrukumu Latvijas universitātei. 10 sekundes vēl atlikušas. Norberts Strautiņš no groza apakšu. Norberts ir precīzs. Norberts Strautiņš uz 6 punkti. Tikpat daudz jau kā iepriekšējā spēlē. Arī iepriekšējā spēlē arī spēles sākumā jau bija iekrājis 6 punktus, bet līdz spēles beigām tā arī noturējās. Tie paši spēles sākumā iekrātie 6 punkti, un te Rināts Sirsniņš ir precīzs no laukuma stūra. 37 pret 17. Vajadzīgi grozi. Labs tālmetiens no Rināta Sirsniņa. Edvards Mežulis no tālās distances nav precīzs. No Latvijas universitātes bumba iziet ārpus laukuma. Basketbola klubs Ogri varēs turpināt. Mēģināt samazināt rezultātu minus 20. Basketbola kluba Ogri pēc nospēlētām 13.5 minūtēm. Andrej Walkers būs jāiet pāri visam laukumam. Alberts Putāns izdara spiedienu. Un bumbu varēja saņemt tikai pašā laukuma stūrī. Rinalds Sirsniņš. Rihardam Zēbergam iespēja mēs tālmetienu. Rihards netrāpa, bet Rihards Kuksiks pirmais pie atlaikušās bumbas. Tur Latvijas universitāte vēlreiz pašaizliedzīgi iet cīņā par bumbām. Vairākas reizes esam redzējuši, ka Latvijas universitātes spēlētāji ir pa grīdu un cīnās par šīm atlaikušajām bumbām. Un Andrīs Miška tiek garām Rihardam Kuksikam, un tur Renārs Magona vairs nav līdzētājs. Tā vēl 2 punkti Andrijam Miškam, un Andrijs Miška jau 11 punktus šajā spēlē. Tā vēl viena pārķerta bumba Latvijas universitātei Albertam Putānam. Ātrais uzbrukums Andrijs Miška, 2 punkti no groza apakšas. Latvijas universitāte ļoti labi izskatās šīs dienas spēlē un jau ir guvuši vairāk punktus nekā iepriekšējā spēlē. Tomēr nav vēl 3 punkti ir vajadzīgi. Rihards Kuksiks netver piespēli no savu komandas biedru, bet vēl viens ātrais uzbrukums. Bija labi domāts no Edvarda Mežuļa. Tā būs kļūda Latvijas universitātē. Skaties, ka Latvijas universitāte diviem identiskiem ātriem uzbrukumiem varētu noslēgt šos abus ātros uzbrukumus, bet tomēr
Zvaigznes spēlētāji tiek atpakaļ aizsardzībā. Kā jā, iepriekšējā spēlē Latvijas universitāte 44 punkti. Visā spēlē tik gūti, tā kā vēl 3 punkti ir vajadzīgi un nu jau tad jau būs arī jau sakrājuši tikpat daudz punktus, bet nesapratu īsti, ko parādīja Nihārs Tukiš. Ja nemaldos 3 sekundes kādam no Ogres spēlētājiem. 3 sekundes pārkāpums, 3 sekundes soda laukumā ir pavadījis. Redzam, Ulfs vārdi no tālās distances, Ulfs netrāpa. Labs uzbrukums bija Latvijas universitātē. Nu, tagad ir arī vairākums. Ļoti tu sāni līnijai spēlē basketbola klubs Ogre. Un uzbrukuma piezīme. Renārs Magone pārkāpa noteikums. Kārlis Žunda paspēja nostāties. Kārli Žundi noteikuma pārkāpums. Jā, Kristaps Dārgais arī redzams uz spēlētāju soliņu. Kristapam Dārgajam ir problēmas ar veselību. Sarauc hamstringu muskulis. Pat ieplīs viņš bija. Redzam arī Valters Briedis nācis laukumā numur 11. Jānis Antrops mēģina uzreiz agresīvi spēlēt. Pareizi ir jāuzspiež savu spēli no Ogres puses. Savādāk aizlaidīs pat tālu Latvijas universitāti, tad nevarēs vairs atspēlēties. Reini Savotiņš precīz tālmetiens. 44. punkts Latvijas universitātei. Tāda augsta duša, teiksim tā, basketbola klubam Ogre. Jānis Antrops. Andrej Walkers. 4 sekundes vēl jāspēlē. Un laba aizsardzība. Bloķēts metiens. Uzbrukuma laiks ir noslēdzies, bet spēle var turpināties. Skatāmies, kāds būs tiesneša lēmums. Labus viens tiesnesis rādīja, ka uzbrukuma piezīme. Otrs tiesnesis rādīja, ka personīgā piezīme aizsargam, bet laikam tomēr būs uzbrukuma piezīme pret Jāni Antropu. Nedaudz ieskrējušies, pa daudz bija Latvijas universitātes spēlētāji. Un bumba pienākas basketbola klubam Ogre. Rodrigo Būmeisters, tālāk Andrej Walkers, Jānis Posniks laukumā, Jānis Antrops, Rihards Zēbergs, Jānis Antrops no groza apakšas. Viegli 2 punkti. Skatījās, kad Latvijas universitātes spēlētāji bija nedaudz aizgulējušies šajā aizsardzībā. Noteikti nedrīkst ļaut basketbola klubam Ogre būt vieglos punktus. Andrijs Mīška labi piespēlis groza apakšas un tur Reini Savotiņš netrāp no labas situācijas. Redzēt, ka viņš vedzēs arī uzreiz runā ar saviem spēlētājiem. Reini Savotiņš uzsodītiem līnijas viņa 5 punktiem ir šajā spēlē. Pēdējās 4 minūtēs. Gaidām rezultatīvākais ar 13 punktiem. Andrijs Miška visā spēlē, viņš rezultatīvākais no basketbola kluba Ogres. Nevienam nav vairāk par 5 punktiem. Rihards Kuksiks pagaidām rezultatīvākais ar 5 punktiem. Reins Avotiņš pievieno 6. punktu. Un arī 7. punkts lido grozā. Rodrigo Būmeisters pie bumbas. 46 pret 19, vēl 3 minūtes pirmajā puslaikā. Andrej Walkers trāpa pa vairogu tikai no 3 metienu līnijas. Norberts Strautiņš. Kārlis Žunda un Rihards Zēbergs sper bumbu ārpus laukumu. Protams, spēle ar kāju nav atļauta basketbolā. Tas nozīmē, ka tiks atjaunotas 14 sekundes. Norberts Strautiņš ievadīs bumbu spēlē no sāna auta. Reins Avotiņš. Norberts Strautiņš.
Ja nemaldos, basketbola klubs Ogra piedāvā zonas aizsardzību. Alberts Putāns netrāpa. No tālās distances Andrei Walkers var uzskriet pilsātrajā uzbrukumā. Un te būs noteikuma pārkāpums pret Andrei Walkeru. Atkal Latvijas universitātei tikai otrā komandas piezīme. Tikai 4 sodi ir bijuši šajā spēlē no Latvijas universitātes puses. Kā, nu, pagaidām ļoti veiksmīgi viņiem ir sanācis aizsargāties, teiksim tā, pret basketbola klubu Ogri. Nopelnīt tikai 400 personīgās piezīmes. Kārim Žundam tā ir otrā personīgā piezīme. Ogri spēlētājiem Andrei Walkeram. Tikai viens soda metiens līdz šim tika izpildīts. Neviens no trijiem soda metieniem nav bijis precīzs šajā spēlē. No Ogri spēlētājiem 46-19 rezultāts. Tā pirmajā ceturdaļā ielaisti 11 punkti Latvijas universitātei. Un otrajā ceturdaļā 8. Alberts Strautiņš 2 minūtes vēl atlikušas līdz ceturdaļas beigām. Pauls Miglinieks no pustālās distances. Pauls Miglinieks nav precīzs. Andrīs Miška. Reinis Avotiņš netrāpa. Reinis Avotiņš no groza apakšas. Nu, tur izskatījās daudz rokas. Daudz rokas, bet tiesneša svilpa klusē. Andrei Walkers līdz groza apakšai. Andrei Walkers ir precīzs. Un Latvijas universitāte ņem uzreiz minūtes pārtraukumu. Mani sauc Kaspars Kambala. Esmu beidzis un dzinies pakaļ. Esmu sitis un uzņēmis sitienus, jo man vajag uzvarēt. Adrenalīns un azarts ir mans stāsts. Ienāc! Pirmo reizi Latvijā pašiem sava online kazino spēle Book of Kambala. Spēles galvenais varonis – Kaspars Kambala. Izmēģini tikai Puffbet LV. Latvijas universitāte ir nacionālā, vadošā un ietekmīgākā augstskola Latvijā. Tajā ir 2 koledžas un 8 filiāles reģionos. Studenti novērtē Latvijas universitāti kā vadošo studiju un pētniecības centru Latvijā, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Latvijas universitātes absolventi darba tirgū ir ļoti pieprasīti, un pēc studiju beigšanas darbu atrod 93% absolventu. Nāc studēt Latvijas universitātē! Puffbet Latvijas basketbola līgas ceturdaļa fināls starp Latvijas universitāti un basketbola klubu Ogre. Sērijā 1-0 Ogres klubs ir vadībā. Šajā spēlē pagaidām Latvijas universitāte ir rādījusi labāku sniegumu. Un tieši tā basketbola klubs Ogre piedāvā zonas aizsardzību. Nu, pagaidām pirmās 18 minūtes ir bijušas neveiksmīgas, bet Pauls Miglinieks vēl viens precīzs tālmetiens. Basketbola klubs Latvijas universitāte. Latvijas universitāte palielina starpību starp komandām. Andrei Walkers nav precīzs. Andrīs Miška dodas ātri uzbrukumā. Un redzam, Andrijam Miškam ir jau otro reizi izcīksē bumbu. Kāds no Ogres spēlētājiem šādās situācijās, kur principā Andrīs Miška ir jau palicis viens par groz. Nu, tur ir jāspēlē. Ir jāspēlē gudrāk arī pašam Andrijam. Tās situācijās, kad zina, kad mazāk spēlētāji ir apkārt, nu jātur šī bumba augstāk ir. Un tad neviens no maziem spēlētājiem nevarēs viņu izķeksēt, bet izskatās, ka kāda problēma. Spēlētājs ir uz zemes. Cerēsim, ka viss kārtībā Rodrigo. Jau ir piesteicies palīgā. Viss būs ok, Rodrigo.
kājas. Skatās, ka ir dabūjis pa kortus. Rīgo Buhmeisters. Tiek nomainīts spēle, var turpināties pēdējā minūte, sākusies pirmajā puslaikā. Norberts Strautiņš, Līdzi Spinete aizsardzībā. Līdzi Spinete gandrīz. Atņem bumbu, Norberts Strautiņš, nu tāds sasteigts metiens un bumba neskar stīpu. 45 sekundes līdz ceturtdaļas noslēgumam. Jānis Antrups ievadījumu spēlē. Rikards Zēbergs dodas pāri laukumam. Rikards Zēbergs tālāk Ūdis Pīnete. Ūdis Pīnete un tomēr tiesneši ļauj spēlēt. Rikards Zēbergs no tālās distances. Rikards nav precīzs. Edvards Mežulis pirmais pie atlākušās bumbas. Un Latvijas universitāte var spēlēt līdz galam. 15 sekundes vēl, 49-21. Norberts Strautiņš nu var izpildīt tālmetienu, tomēr noraustījās nedaudz. Norberts Strautiņš vēl ir pāris sekundes palikušas. Alberts Putāns pret Alberta Putāna noteikuma pārkāpums. Alberts Putāns stāsies uz soda metienu līnijas. Jāni Mātu to personīgā piezīme uztriecās virsū. Alberta Putāna. Jānis Antrops. Roberts varēs izpildīt divus soda metienus. Roberta Putāna tie būs trešais un ceturtais soda metiens šajā spēlē. Pirmie divi ir bijuši nesekmīgi. 0-2 pagaidām. Arī trešais soda metiens nav precīzs. Nu, iespēja Albertam vēl iemest vēl vienu soda metienu, tad būs sasniegt 50 punktu pirmajā puslaikā. Atkal 3 sekundes ir atvēlētas sodas uzbrukumam. Alberts Putāns no groza apakšas, Alberts netrāp no Viljamsons, 2 punkti skaitās! 51-21 pēc pirmajām 20 nospēlētām minūtēm. Tā kā Latvijas universitāte ir veiksmīgāk iesākuši šo spēli, bet es ticu, ka basketbola klubs Ogre vēl negrasās padoties. Tiekamies pēc nepilnām 15 minūtēm. Latvijas universitāte ir nacionālā, vadošā un ietekmīgākā augstskola Latvijā. Tajā ir 2 koledžas un 8 filiāles reģionos. Studenti novērtē Latvijas universitāti kā vadošo studiju un pētniecības centru Latvijā, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Latvijas universitātes absolventi darba tirgū ir ļoti pieprasīti, un pēc studiju beigšanas darbu atrod 93% absolventu. Nāc studēt Latvijas universitātē! Esi aktīvs un izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu, dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – mangaļi.
Lielisks iepazīšanās piedāvājums drošākajam kazino Latvijā ar plašu spēļu klāstu. Saņem 10 eiro reģistrācijas brīdī un naudas atmaksu 15% apmērā katru nedēļu. Laipni lūgti, Pafbet LV.
Esam atpakaļ Elektrum Olimpiskajā centrā. Latvijas universitāte uzņem basketbola klubu Ogre. Bet Latvijas, Igaunijas, es atvinojos, Latvijas līgas izslēgšanas spēles ceturdaļa fināls. Un pirmajā spēlē basketbola klubs Ogre izcīnīja uzvaru pār Latvijas universitāti. Šī ir jau otrā spēle un Latvijas universitāte pēc nospēlētām 20 minūtēm ir vadībā 51-21. Un spēles statistikā Latvijas universitāte ir labāk gandrīz visos statistikas rādītājos. Pirmkārt jau metieni no spēles. Latvijas universitātē ir 50% precizitāte un Ogres komandai 27. Atlēgušās bumbas plus 19 Latvijas universitātē. Tas ir milzīgs skaitlis. Līdz ar to arī Latvijas universitāte ir par 7 reizēm metuši vairāk nekā basketbola klubs Ogre. Un, protams, arī soda metieni. Latvijas universitāte ir izmantojusi 15 soda metienus, strāpījus 8. Un basketbola klubs Ogre ir metusi 2 soda metienus un nav trāpīts neviens soda metiens. Un rezultatīvās piespēles arī 13-6 Latvijas universitātes labā. Un Andrijs Miška sāk ar slam dunk. 53-21, tā kā nospiedošs pārsvars pagaidām Latvijas universitātei. Gan uz tablo, gan spēles statistikā neviens spēlētājs no basketbola kluba Ogres nav guvis vairāk par 5 punktiem. Vēl viena pārķerta bumba Kārlim Žundam. Viņas bija netāptur ātru uzbrukumu ar personīgo piezīmi. Kā Latvijas universitāte turpina aktīvi darboties. Lauris Mīzes tiek nomainīts, Rikards Kūksiks nāk laukumā. No Latvijas universitātes rezultatīvākie spēlētāji Andris Miška nu jau var 15 punktiem. Viņam arī 5 atlēkušās bumbas. Nākošais rezultatīvākais spēlētājs ir Edvards Mežuls ar 8 punktiem. Tādi ir rezultatīvākie spēlētāji no Latvijas universitātes puses. Bet Andrijs Miška šeit ar personīgo piezīmi. Tā ir pirmā personīgā piezīme. Šis ir tikai 5. sots no Latvijas universitātes puses. Šajā spēlē. Andrej Walkers, nu. Basketbola klubs Ogre uzbrukumā. Uģis Pīnete. Tur vēl viens sots pret Uģi Pīnete. Šoreiz Norberts Strautiņš. Norbertam Strautiņam tā ir pirmā personīgā piezīme. Ja Latvijas universitāte pamazām krāj šīs personīgās piezīmes. Uģis Pīnete vēl 5 sekundes atlikušas. Laba piespēle un Rihards Zēbergs no groza apakšas. 53-23 rezultāts. Roberts Strautiņš. Arvis Žundis. Nu, skatīsimies, kā basketbola klubs Ogre atdzīvosies šajā otrajā puslaikā. Edvards Mežuls spiež uz apakšu. Un Edvards Mežuls netrāpa, lai basketbola klubs Ogre var uzskriet. Rihards Kūksiks līdz groza apakšā. Rihards Kūksiks 2 punkti. No šādā manierē arī jāspēlē basketbola klubam Ogre. Pamazām jāsamazina rezultāts. Vēl 20 minūtes jāspēlē. Tas ir milzīgs daudzums vēl ar minūtēm, ko spēlēt. Tāpēc es nenorakstītu basketbola klubu Ogre vēl nekādā ziņā. Vēl viena laba aizsardzība. Ogres komandai, Ogre jau pret uzbrukumā, Andrej Walkers. Es ticu, ja šis nākošais metiens vai tālmetiens būs precīzs, tad Latvijas universitāte ņems minūtes pārtraukumu. Rihards Zēbergs ir precīzs no pustālās distances, ne, tomēr nav vēl minūtes pārtraukums. Guns Enzels ļauj spēlēt jau saviem spēlētājiem. No Latvijas universitātes skatoties, noteikti nedrīkst ļaut Ogres spēlētājiem ieskrieties. Un zinām, cik bīstami ir Ogres spēlētāji, cik ātri viņi var uzsilt. Un šeit ir kļūda Norbertam Strautiņam Latvijas universitātei. Ja nebaldos,
Kārlis Nova Viljamsons nāk laukumā. 18 gadus vecais spēlētājs. Nova Viljamsons drīzumā vajadzēja būt dzimšanas dienai. Es zinu, ka aprīlī viņam noteikti ir. Tas pārbaudīsim vēlreiz. Kulksiks no groza apakšas stāsies uz soda metienu līnijas. Un jā, Noah Viljamsonam rītdien ir dzimšanas diena. Rītdien viņam paliks 19 gadi. Pagaidām 18 viņam un 2 m 13 cm. Redzam numuru 4 no Latvijas universitātes blakus Uģim Pinatam stāv. Tā kā rītdien liela dzimšanas diena Noah Viljamsonam jau pasveicam viņu šodien jau dienu pirms. Jā, arī šajā sezonā rezultatīvākās spēles pret Valmieras klubu no 6 punktu, pret VF Rīgu 5 punktu, pret VF Rīgu 4 punktu, pret basketbola klubu Ventspils 4 punktu. Vēl viena kļūda. Latvijas universitātē ir bijusi Kārlis Žunda ar atlēgušo bumbu. Uģis Pīnetam netrāpa no groza apakšas. Latvijas universitātē arī ir jāsāk domāt par veiksmīgu uzbrukumu. Vēl viena kļūda Latvijas universitātē. Tagad gan būs minūtes pārtraukums. Un skatāmies, ko teiks tiesneši. Un uzbrukuma piezīme. Labi nostājās Valters Briedis aizsardzībā. Un uzbrukuma piezīme Andreja Walkera. Andreja Walkers. Tā viņam ir pirmā personīgā. Redzējām, ka pats arī neprotestēja. Spēle var turpināties. Nu, izskatījās, kad Kenzels, komandas treneris Latvijas universitātē. Minūtes pārtraukums, bet tomēr nav minūtes pārtraukums. Valters Briedis kļūdās. Rifards Kuksiks. Jānis Poznieks netrāpa, bet tur būs noteikti pārkāpums. 4 no Viljamsons ir pārkāpis un noteikumus. Jānis Poznieks uz soda metienu līnijas. Basketbola klubs Ogre ir labāk iesākusi šo 3. ceturtdaļu. Pagaidām 8-2. Iespēja palielināt šo starpību līdz 10-2. Jānis Poznieks pirmais soda metiens nav precis. Rikstis no soda metienu līnijas turpinās basketbola klubam Ogre. Vienīgais ar precīziem metieniem bijis Rihards Kuksiks. Poznieks nav precīzes metiens. Bijis Mīška divi spēlētāji aiz muguras. Nu, jāizmanto pārākums. Tomēr jau visi spēlētāji jau ir atgriezušies aizsardzībā. Un Andre Walkers ar ātrām rokām izzaga bumbu no Kārļa Žundas. Un tagad gan seko minūtes pārtraukums no Latvijas universitātes. Mani sauc Kaspars Kambala. Esmu beidzis un zinies pakaļ. Esmu sitis un uzņēmis sitienus. Jo man vajag uzvarēt. Adrenalīns un azarts ir mans stāsts. Ienāc. Pirmo reizi Latvijā pašiem sava online kazino spēle Book of Kambala. Spēles galvenais varonis – Kaspars Kambala. Izmēģini tikai Puffbet LV. Latvijas universitāte ir nacionālā, vadošā un ietekmīgākā augstskola Latvijā. Tajā ir 2 koledžas un 8 filiāles reģionos. Studenti novērtē Latvijas universitāti kā vadošo studiju un pētniecības centru Latvijā, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Latvijas universitātes absolventi darba tirgū ir ļoti pieprasīti, un pēc studiju beigšanas darbu atrod 93% absolventu. Nāc studēt Latvijas universitātē! Sešas minūtes vēl jāspēlē trešajā ceturdaļā. Lielākais pārsvars šajā spēlē Latvijas universitātei. Ar basketbola klubu Ogre bija 32 punkti. Tagad tas ir samazināts līdz 22 punktiem. Skatīsimies, kā Latvijas universitāte
spēlēs pēc šī minūtes pārtraukuma vēlreiz tiek atbrunāts Andrijs Miška. Labā aizsardzība no Basketbola kluba Ogres. Kluba arī pienāksies Ogres spēlētājiem. Redzēs jau uz kaut lauku. Latišers mēģina sadabūt slotu uz otru laukumu pusi. Slota ir atrasta. Jā, tūlītās patiks savests kārtībā laukums un spēle varēs turpināties. Ogre ar uzbrukumu 53-31. Walkers. Rihards Zēbergs netrāpa. Spēle ar kāju. Pienāksies Latvijas universitātē. Zēbergs nav apmierināts šādu lēmumu. Ko darīt? Tur jau vairs neko nevar izmainīt. Tiesnešu lēmums ir pieņemts. Neabrīnoja tiesnešus, kuriem ir jāspēlē, jātiesā šādas spēles, lai tiem lēmumiem ir jābūt tik pārliecinošiem skaidriem un saprotamiem. Kārlis Žunda tikmēr ir precīzs no tālās distances. 56-31. Piektais punkts šajā ceturdaļā Latvijas universitātē, kamēr Ogres spēlētāji jau ir iekrājuši 10. Rihards Kuksiks. Bumbu, Rihards Kuksiks ar gariem soļiem. Skatīsimies, kas tur notikas. Un Jānis Bosnieks izskatās, ka ir pārkāpis noteikumus. Tieši tā Jāni Bosniekam personīgā piezīme. Tā viņam ir trešā personīgā piezīme. Miška pretējā laukuma pusē jau Kārlis Žunda sarežģīts metiens, bet bumba lido grozā. Vienreiz vēl apgriezās Kārlis Žunda ap savu asi. Metiens ir precīzs 58-31. Basketbola klubs Ogre pretuzbrukumā un izmesta bumba ārpus laukuma. Labi Rihārdi. Nesapratās šajā uzbrukumā. Rihards Zēbergs izmet bumbu ārpus laukuma. Rihards Kuksiks domāja, ka šī piespēle tiek adresēta kādam citam Ogres spēlētājam, bet nu tā nenotikās. Andrijs Miška tālāk Kārlis Žunda netrāpa. Jau 5 punkti bija pēc kārtas. Andrej Walkers no tālās distances. Andrej Walkers netrāpa. Precīzs metiens. Andrej Walkeram arī nevar teikt, ka pārāk laba spēle šodien ir sanākusi. Viens precīzs tālmetiens no 7. No 7 punkti ir gūti šajā spēlē. Kārlis Žunda arī kļūdās. Rihards Zēbergs jau pretuzbrukumā. Basketbola klubs Ogre netrāpa no groza apakšas. Spēles temps izskatās, ka ir paaugstinājies. Abas komandas skrien turpu šurpu uzbrukumā aizsardzībā. Spēlētāji piekust, likumsakarīgi. Kārlis Žunda. Andrijs Miška no tālās distances. Andrijs Miška netrāpa. Edvards Mežils, ja nemaldos, tad krīt. Latvijas universitāte nedrīkst pārkāpt noteikumus un te gan būs piezīme. Vajadzēja ar abām rokām Andrijam Miškam iet augšā, tad iespējams, ka tad nebūtu nosūtas šis pārkāpums. Tad viena roka bija lejā un izskatās, ka tiek grūsts Jānis Pozniks vietu sodu metienu līnijas. Jāni Poznika ir divi punkti šajā spēlē. Tie
Pirmie divi soda metieni Jānim Pozņakam nav bijuši precīzi šodien. Trešais ir precīzi. Būs iespēja arī mest ceturto. Vairāk spēlētāju maiņas ir notikušas. Rināts Sirsniņš nācis laukumā. Redzam arī Rodrigo Būmeisters. Jānis Pozņaks netrāpa otro soda metienu. Latvijas universitātes steidz uz priekšu, ātri steidz uz priekšu Latvijas universitāte. Apiegrimzē uzbrukumu. Basketbola klubs Ogre ar zonas aizsardzību. Norberts Strautiņš. Norberts Strautiņš no tālās distances. Norberts netrāpa. Basketbola klubs Ogre var uzskriet pret uzbrukumā. Rināls Sirsniņš. Andre Walkers. Andre Walkers līdz groza apakšai un divpunkts skaitās. Kārls Rutkovskis ļoti uzskatām parāda, ka divpunkts skaitīsies. Un redzam, tur arī Reinis Avotiņš augstā lecienā mēģināja nobuķēt šo metienu. Un neizdevās šoreiz. Andre Walkers divpunkts skaitās no spēles vēl viens soda metiens. Tātad 13 pret 7 šajā ceturdaļā veiksmīgāk darbojušies ir Ogres spēlētāji, nu jau 14 pret 7. Kārlis Žunda. Reinis Avotiņš. Nu neuzbruk uzreiz pēc pirmās iespējas Reinis. Vēl 10 sekundes atlikušas Latvijas universitātes uzbrukumam. Norberts. Norberts kļūdās. Norberts izmet bumbu ārpus laukuma. Nebija neviens spēlētājs, kam atdot piespēli. Mums, ka pašam vajadzēja arī uzbrukt. Jā, nu Latvijas universitāte šajā trešajā ceturdaļā daudz nepārliecinošāk ir spēlējuši. Kārlis Žunde ir guvis 5 punktus, bet principā tas arī viss. Vēl 2 punkti ir gūti no Latvijas universitātes spēlētājiem. Rināts Sirsniņš no tālās distances, nav precīzs metiens. Un tur Edvards Mežuls pirmais pie atlaikušās bumbas un Rināts Sirsniņš ar personīgo piezīmi. Sirsniņš, viņa personīgā piezīme. Tā viņam ir pirmā personīgā piezīme. Tad basketbola klubs Ogre turpina ar zonas aizsardzību. Norberts Strautiņš. Reinis Avotiņš. Kārlis Žunda augstā lecienā, tomēr pazaudē bumbu. Rodrigo Būmeisters iespēja spēlēt pievīdz grozi apakšai. Šoreiz gan to neizmanto. Rināts Sirsniņš. Laba sāspēle no Ogres spēlētājiem. Laba sāspēle, tiešām ļoti ātras piespēles. Redzējām Rināls Sirsniņš, Rihards Kuksiks tālāk Jānim Pozņakam. Jānis Pozņaks stāsies uz soda metiem līnijas. Spēlētāja mājums Edvards Mežuls tiek nomainīts. Norberts Strautiņš tiek nomainīts. Šodien divi precīzi soda metieni no 5 viņam. Un 2 no 6 precīzāk soda metieniem Jānim Pozņakam. Valters Briedis arī nāca laukumā ar 11. Latvijas universitātē Pauls Migunieks. Reinis Avotiņš. Labi piespēle savu kolēģi. Reinis Avotiņš stāsies uz soda metienu līnijas. Nodos arī Fernandu Kuksikam personīgā piezīme. Tā viņam ir ceturtā personīgā piezīme. Tiešām Rihards Kuksiks bija tas, kurš saņēma šo sodu. Viens Avotiņš precīzs pirmajā soda metienā. 59:36 vēl minūte un 15 sekundes jāspēlē trešajā ceturtdaļā. Labi soda metieni precīzi. Rihards Kuksiks līdz groza apakšai nav precīzs metiens, bet tur garie spēlētāji no Latvijas universitātes vienkārši mēģina izsist bumbu ārpus soda laukuma. Tas viņiem izdevās, bet pirmais pie bumbas Rināls Sirsniņš.
Andrej Walkers tālmetiens. Andrej Walkers ir precīzs. Un vēl samazina starpību 60-39. Vāters Briedis, numur 11, Latvijas universitātes saspēles vadītājs. Vāters Briedis, Reins Avotiņš, šoreiz bulga ir zaudēta. Nav pirmā reize, kad Vāters Briedis īsti nezinu, kur likt bumbu un met to ārpus laukumu. Vāters Briedis, jā, viņam ceturtā kļūda šajā spēlē. Kārlim Žundam vēl vairāk kļūdas bijušas nekā Valtram Briedim, 5. Soga par šajā. Tomēr 18 punktu gūti šajā ceturtdaļā. Basketbola kluba Mogra no Latvijas universitāte ir gūvusi tikai 9. Tā kā pēdējais uzbrukums Mogras komandai. Andrej Walkers stāsies uz soda metiem līnijas. Norberts Strautiņš netiek līdz kājas. Norbertam Strautiņam tā ir trešā personīgā piezīme. Spēlētāja maiņa Latvijas tomēr basketbola kluba Mogra. Tikā kūmeisters nāk palmā. 13 sekundes atlikušas trešajā ceturtdaļā. Andrej Walkers nav precīzs soda metiens un Andrej Walkeram tikai viens precīzs soda metiens no trijiem šodien ir bijis. Ir jau viens no četriem. Un otrais soda metiens ir precīzs šajā piegājienā. No 13 sekundes Latvijas universitātei. Nu, šajā ceturtdaļā basketbola klubs Ogra ir samazinājuši rezultātu līdz 20 punktiem. Protams, Latvijas universitātei vēl viens uzbrukums. Kārlis Žunda. Pauls Miglinieks no tālās distances. Pauls nav precīzs. Lauris Mīzis, Ūģis Pīnete un bloķēts metiens 60-40 pēc 3 ceturtdaļām Latvijas universitāte vadībā. Lielisks iepazīšanās piedāvājums drošākajam kazino Latvijā ar plašu spēļu klāstu. Saņem 10 eiro reģistrācijas brīdī un naudas atmaksu 15% apmērā katru nedēļu. Laipni lūgti PafBet.lv. Latvijas universitāte basketbola klubs Ogre. PafBet Latvijas basketbola līgas izslēgšanas spēles ceturtdaļa fināls. Otrā spēle pagaidām basketbola klubs Ogre šajā sērijā ir vadībā 1-0. Nu, iespējams, ka pēc šīs spēles tiks panākts izlīdzinājums sērijā. Jo pirms pēdējām 10 minūtēm rezultāts 60-40 Latvijas universitāte ir vadībā. Un spēlētāji jau ir devušies laukumā un tulītās pat arī sāksies spēle. Un ceturtā ceturtdaļa ir iesākusies. Alberts Strautiņš, Kārlis Žunda, Anrijs Miška, Alberts Putāns un Reinis Avotiņš. Latvijas universitātes sākuma piecinieks. Un tomēr nosteigāts Albertam Putānam Latvijas universitātes sākuma kļūdu. Nu, skatīsimies, vai Ogres spēlētājiem izdosies panākt 20 punktu deficītu. Un
izdevumi izcīnīt uzvaru šajā spēlē, bet basketbola klubs ogri uzbrukumā un precīzi stāmaties, nu jau tikai 17 punktu palikuši. Rihards Zēbergs precīzi no tālās distances. Un tūlītās Latvijas universitāte sāks uztraukties un trākot. Redzam, Reims Savotiņš nav precīzi no groza apakšas. Rodrigo Būmēsters uzreiz velk bumbu uz priekšu, tomēr nedaudz piebremzē. Uģis Pīneti labi nostrādājas aizsardzībā, tagad arī pret viņu noteikti pārkāpums uzbrukumā. Edvards Mežuls nāk laukumā, Reims Savotiņš nomainīts. Šādās situācijās jāmēģina, protams, ka trīvi būtu grozā no augšas, tad Pinetam vai arī kādam citam spēlētājiem būs mazāk izredzes nobuķēt šo metienu. Un netic, ka Reims Savotiņš nevar ietriekt bumbu grozā no augšas, principā tā kā no vietas stāvot. Uģis Pīneti ar bumbu, tālmetiens, sarežģīts metiens un Latvijas universitāte pirmā pieatlēkušajām bumbām. Pieatlēkušās bumbas. Alberts Putāns, Kārlis Žunda, Andrīs Miška, Alberts Strautiņš, tālāk jau atkal Kārlis Žunda ar bumbu. Tūlītās būs jāsāk forsēt uzbrukums. Alberts Putāns, 3 sekundes, Alberts Putāns līdz groza apakšai, bumba nekrīt grozā, Alberts Putāns uz zemes. Basketbola klubs ogri var izmantot skaitlisko pārākumu. Tomēr Latvijas universitātes spēlētāji jau ir atpakaļ. Uģis Pīneti kļūdās, ne tomēr saglabā bumbogu spēlētāji. Arī tāds neliels haos uz laukuma un skatīsimies, kam tad būs atlēkusī bumba un strīds bumba. Redzam, Renārs Maglo nav apmierināts ar šo situāciju. Noteikti gribēja, lai ir noteikumi pārkāpumus pret Renāru. 5 minūtes nospēlētas. Šajā ceturtdaļā Latvijas universitāte vēl nav būduši grozu. Sogri ar atzīmējušies ar 3 punktiem. Ja ogri spēlētāji grib vēl pacīnīties par uzvaru, tad ar šādu ritmu neaizsniegsies līdz Latvijas universitātes punktiem. Ļoti sarežģīti izcīnīt uzvaru šajā spēlē. 3.4 sekundes, ko jau izskatās, ka ir atlikušas uzbrukumā ogres komandai. Jāgūst grozi ogres basketbols. Pretī Latvijas universitātei jāmēģina atsisties pēc iespējas vairāk uzbrukumos. Protams, arī pašiem ir jāsāk mest kaut kas iekšā. Grib aizvadīt tādu pilnvērtību spēli, protams, kurus trešā ceturtā jau bija. Tomēr 14 sekundes ir. Samazinās arī šīs 14 sekundes. Jā, trešā ceturtā ir 9 punkti tikai ļoti. Ceturtā, tā kā Latvijas universitāte nepierādīja to, ka var visu spēli nospēlēt ar stabilu sniegumu. Pagaidām šajā ceturtdaļā arī nav izdevies gūt grozus, bet vēl 8 sekundes. Basketbola kluba Mogra un Jānis Pozņaks ar uzbrukumu piezīmi. Alberts Putāns mēģināja cīnīties un skriet līdz savam uzbrucējam. Un Alberts Putāns parādīja, ka pret viņu tiek pārkāpta noteikumi. Vien tā zaudēt iespēju basketbola kluba Mogra. Alberts Putāns ar bumbu. Andrīs Miška. Kārlis Žunda. Turpina spēlēt zonas aizsardzību. Basketbola klubs ogre. Redzam labu mājkustību. Ļoti labu mājkustību Edvardam Mežulim. 2 punkti no groza apakšas. Tur viņš apspēlēja Rihardu Kuksiku. Rihards Zēbergs otro tālmetumu šajā ceturtdaļā nerealizē. Lauris Mīzis nemaz neuzbruk. Lauris Mīzis. Uģis Pīnete. 6 sekundes bija atlikuši, bet ir precīzi tālmetiens. Redzam, Alberts Putāns tur patās blakus bija, bet labā ritmā trāpīja Uģis Pīnete. Tur jau vairs nav svarīgi, vai ir aizsargs tūklāt vai nav.
precīzs metiens Uģim Pinetam 62-46 rezultāts. Edvards Mežulis 3 sekundes uzbrukumā jāuzbruk. Arī Miškam Višļu bumbu un basketbola klubs Ogri var doties pusātrijā uzbrukumā. Uģis Pīneti no groza apakšas netrāpa ar kreiso pusi, ar kreiso roku. Kārtis Žunda var neuzbrukt no tālās distances. No Latvijas universitāte mēģina spēlēt pēc iespējas ātrāk. Tomēr Alberts Strautiņš netrāpa tālnu pīnu. Teorētiski Latvijas universitātei ir jāspēlē pēc iespējas ātrāk. Nu, šeit var būt problēmas Latvijas universitātei, no tomēr Uģis Pīneti netrāpa tālmetiem. Bet nu, nedrīkst ļaut, noteikti nedrīkst ļaut Latvijas universitāte basketbola klubam Ogri uzbrukt pilnībā brīviem. Un Andrijs Miške ir precīzs no tālās distances. Nu, redzam, Ogris spēlētāji arī ir tādi nedaudz izskatās, ka paguruši. Un rezultāts 65-46 minūtes pārtraukums. Latvijas universitāte ir nacionālā, vadošā un ietekmīgākā augstskola Latvijā. Tajā ir 2 koledžas un 8 filiāles reģionos. Studenti novērtē Latvijas universitāti kā vadošo studiju un pētniecības centru Latvijā, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Latvijas universitātes absolventi darba tirgū ir ļoti pieprasīti, un pēc studiju beigšanas darbu atrod 93% absolventu. Nāc studēt Latvijas universitātē! Latvijas universitāte pret basketbola klubu Ogre un pirms diviem gadiem 2018. 2019. gada sezonā Latvijas universitāte arī spēlē Latvijas Igaunijas basketbola līgā un arī līdzīgi kā šeit Latvijas basketbola līgas izslēgšanas spēles pēc tam norisinājās un Latvijas universitāte stājās pret Jūrmalas Betsēf komandu un tur. Tur trijās spēlēs trīs zaudējumi. Vistuvāk uzvarēja Latvijas universitāte bija otrajā spēlē, kur tika zaudēts 55-60. Tā kā pirms diviem gadiem neviena izcīnīta uzvara izslēgšanas spēlēs. Nu, šodien izskatās, ka varētu būt uzvara. Alberts Putāns. Andrīs Miška ar bumbu, Alberts Putāns, nu, iespējams, ka metīs tāmpiem, ne tomēr iet līdz groza apakšā. Rikards Kuksiks ar personīgo piezīmi. Ja nemaldos, Rikardam Kuksikam 5. Personīgā piezīme, ne tomēr 4. Ceturtā personīgā piezīme Jāni Poznikam ir 4 arī personīgās piezīmes. Un no Latvijas universitātes Norbertam Strautiņam vienīgiem ir 3 personīgās piezīmes. Alberts Putāns uz soda metiena līnijas. Alberts netrāpa. 0-5 viņam šodien uz soda metiena līnijas. Latvijas universitāte nedaudz vairāk par 50% precizitāti ir uzbrukusi no soda. No soda metiena līnijas. Un tagad gan Alberts Putāns ir precīzs. Latvijas universitāte nedaudz basketbola klubs Ogre. Ar vēl sliktāku procentu no sodmetiem līnijas ir uzbrukuši šajā spēlē ar 46%. Uģis Pīneti tālmetiens. Uģis Pīneti ir precīzs. Samazina rezultāti. Jau tiek zem 20 punktiem. Norberts Strautiņš dodās līdz grozā apakšai. Tomēr bumba tiek izsista. 66-49. 5 minūtes 11 sekundes atlikušas. 17 punktu startība starp abiem klubiem. Reins Avotiņš. Tad būs personīgā piezīme. Rināldam Sirsniņam ienimaldos un otrā personīgā piezīme. Rināldam Sirsniņš otrā personīgā piezīme. Tieši tā arī notiek. Trešā komandas piezīme.
Kultāns. Roberts Kultāns pa galu līniju. Kārlis Žunda tālmetiens. Kārlis Žunda ir precīzs atjauno 20 punktu starpību. Tomēr laikam ir uzkāpis uz līnijas Kārlis Žunda. Tomēr plus 19 Latvijas universitātei. Uģis Pīneti tiek līdz brīvam metienam. Tas nav precīzs. Un Roberts Kultāns pirmais pie atlēkušās bumbas. Nu, basketbola klubam Ogri šajā sezonā nav nācies nu, teiksim, tā spēlēt viegli pret Latvijas universitāti. Sezonas laikā jau divas zaudētas spēles un izskatās, ka arī šodien tiks piedzīvotas zaudējums. Latvijas universitāte varēs turpināt ar uzbrukumu. 68-49 un spēles rezultāts. Reinis Avotiņš tālu no groza saņem bumbu. Alberts Putāns arī spēlē tālu no groza. Kārlis Žunda sāsim situāciju. Kārlis Žunda stāsies uz sodotiem līnijas. Spineta pārkāp noteikumus. Kārlis Žunda nedaudz atkopjas. Rūģim Pinetam tā ir ļoti personīga piezīme. Tā, ka šeit izskatās, ka nebūs arī sejas rajonā ienumos. Rūģim Pinetam personīga piezīme kārtu šeit uzstāsies uz soda metienu līnijas. Žunda šodien jau ir metis vienu soda metienu, tas gan nav bijis precīzs. Tomēr laikam nesportiskā piezīme ir bijusi pret Kārli Žundu. Uģim Pinetem un Kārli Žunda pirmais soda metiens ir precīzs. Otrais soda metiens lido garām. Un Latvijas universitāte varēs turpināt ar uzbrukumu. Edvards Hāzners ir nācis laukumā basketbola kluba Ogri. Un arī Jānis Antons. Cilvēku laiku redzams uz laukumu. Es tos dārgais arī čāpo pa laukumu malu. Un cerēsim, ka Kristaps Dārgais varēs vēl piedalīties izlaikšanas spēlēs. Tomēr Pauls Miglinieks. Pauls Miglinieks arī stāsies uz soda metienu līnijas. Pauli Miglinieku bieži neredzam, ejot caurgājienos, tā kā prieks bija redzēt šo caurgājienu. Paulam Migliniekam šodien pirmie soda metieni. Pauls Miglinieks sezonas laikā. Bet Latvijas-Igaunijas sezonas laikā no soda metienu līnijas uzbruk ar 42% precīzitāti. Tagad arī otrais soda metiens nav precīzs. Andrīs Miška gandrīz izcīna atlākušo bumbu. Rezultāts 70-49, 20 punktu, 21 punktu starpība. Līdz Pīnetī. Edvards Hāzners ir precīzs no tālās distances. Atkal mīnus 18 basketbola kluba Ogre. Latvijas universitātei jāspēlē pēc iespējas garāk šie uzbrukumi, bet nu, es jau ieteiktu Latvijas universitātei, ja ir iespēja uzbrukt, tad tas ir jāizdara. Tomēr šiem spēlētājiem vēl nav tik liela pieredze, lai viņi varētu nospēlēt pēc iespējas garāk uzbrukumu, bet Reinis Avotiņš ir precīzs no tālās distances un atkal 21 punkta starpība starp abām komandām. Un, protams, Latvijas universitātei ir jāmācās spēlēt ilgus uzbrukumus un, protams, arī jānonāk pie normāla iznākuma. Tur vairākas spēlētāji maiņas būs Latvijas universitātes komandā. Reinis, es atvarēju Roberts Kāpostiņš, no Williamsons nāk laukumā. Robertam Kāpostiņam pirmais iznācies, neskatoties uz veiksmīgo spēli. Pirmajā spēlē viņam 6 punkti. Hāzners. Bumeisters. Rodrigo līdz groza apakšai. Bumbas trieciens grozā no augšas nav. Bet
tomēr ogres spēlētāji izcīna atlēkušo bumbu. Un pēc otrās iespējas Rodrigo ir precīzi no groza apakšas minusa 19 basketbola klubam ogri. Pēdējās 3 minūtes ir sākušās un Pauls Miglinieks no tālās distances ir precīzi. Nu, labi, Pauls Miglinieks izpilda šos tālos metienus. Viņam jau otrais precīzais tālmetiens šajā spēlē. Rodrigo Būmeistars šoreiz gan no otras puses netriec bumbu grozā no augšas. Reiz tā vienkārši ieliek bumbu. Lejap iemet no groza apakšas un divu punktu Rodrigo Būmeistaram Reins Avotiņš. Tikmēr ar pusātu metienu nav precīzi no spēles. Basketbola klubs Ogre var paturpināt uzbrukt no groza apakšas atkal. Nav vēlreiz samazina rezultātu. Uzbrukuma piezīme Paulam Migliniekam. Jānis Antops uz zemes. Cerams, ka viņam arī viss kārtībā. Jānis Antops izskatās, ka viss kārtībā spēle varēs turpināt. 76, 58 plus 18 Latvijas universitātei. Ļoti labi iesāk spēle Latvijas universitāte, teiksim tā. Un pirmo pulsi ļoti labi nostrādāja aizsardzībā. Pirmajā ceturdaļā ielaista 11 punkti, otrajā ceturdaļā ielaista 10 punkti. Un tā bija arī panākuma atslēga šajā spēlē. Un, protams, arī uzbrukumā diezgan labi ir darbojušies Latvijas universitātes spēlētāji. Pirmajās divās ceturdaļās jau 51 punkts. Tika būts, tā kā tā bija arī ļoti liela daļa no uzvaras un Jānis Antops, tā kā precīzi no tālās distances. Tā kā teorētiski samazina šo rezultātu starpību. Uvis Vārna kļūdās. Rodrigo Būmeisters tur ļoti acīgi nospēlēja aizsardzību. Jānis Antops vēl viens precīzi tālmetiens un Latvijas universitāte ņem minūtes pārtraukumu. Latvijas universitāte basketbola klubs Ogre divi precīzi tālmetieni no Jāņa Antropa un basketbola klubs Latvijas universitāte ņem minūtes pārtraukumu. Gunts Endzels gribēja izrunāt lietas ar saviem spēlētājiem. Spēle tūlītās pat varēs atsākties. Rezultāts 76-64. Plus 12 Latvijas universitātei, te vēl viena iespējams, ka kļūda, bet Jānis Pozdrīgs. Jānis Pozdrīgs ir pārkāps noteikums. Pozdrīgs tā ir piektā personīgā piezīme. Uzskrēja virsū, viņš savu pretspēlētāju. Mārķis Sarkins tomēr stāsies uz sodmetienu līnijas, jo basketbola Ogre jau ir. Tomāts piezīme norma sakrāta. Smiss nāk laukumā. Arts Arnīts uz sodmetienu līnijas. Pirmais sodmetiens ir precīzi, bet Jānis Pozniks šajā spēlē guva 4 punktus. Viņam arī 5 atlēkušās bumbas un 2 rezultatīvas piespēles, kā arī 2 pārķertas bumbas. Arts Arnīts precīzi no sodmetienu līnijas. Ir minūtes pārtraukums. Thank you.
Latvijas universitāte ir nacionālā, vadošā un ietekmīgākā augstskola Latvijā. Tajā ir divas koledžas un astoņas filiāles reģionos. Studenti novērtē Latvijas universitāti kā vadošo studiju un pētniecības centru Latvijā, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Latvijas universitātes absolventi darba tirgū ir ļoti pieprasīti, un pēc studiju beigšanas darbu atrod 93% absolventu. Nāc studēt Latvijas universitātē! Vēl noslēdzošie notikumi šajā spēlē. Izskatās, ka Riharts Zēbergs tiek gatavots uz maiņu. Uzticam, ka tas uzreiz nenotiksies. Nenotiksies spēle. Turpinās bez Riharta Zēberga. Nevarēs apmest vai sadarbība. Nebija sadarbība, bet izskatījās, ka Rodrigo Būmeisters negaidīja nemaz šo piespēlu no Uģi Pinetes. Labs sods no Latvijas universitātes, 4. Komandas piezīme tagad ir. Spīnēti jau bija atvilcis laukuma stūrī, lai izpildītu tālmetienu. Jānis Antruks Uģi Spīnēti neuzbruk. Kāpostiņš ar labu aizsardzību, bet tomēr Uģi Spīnēti ir precīs. Vienkārši ar rokas pacelšanu vien nepietiek Uģim Pinetem. Pāvs Miglinieks tiek atbruņots, Rodrigo Būmeisters. Uģi Spīnēti labu piespēlu no groza apakša, tur būs nesportiska piezīme. Norberts Strautiņš pārkāpa noteikumus. Izskatās, ka Norberts Strautiņš tiks nomainīts. Norbertam Strautiņam ir 5. Personīgā piezīme. Un šodien nepilnās 30 minūtēs. Norbertam Strautiņam arī 6 punkti. 5 rezultatīvas piespēles, 3 atlēkušās bumbas. Strautiņš tiek nomainīts ar žūdu nākotumā. Tā kā abas komandas ir apmainījušās ar nesportiskajām piezīmēm vēl spēles beigās. Un Rodrigo Būmeisters pirmais soda metiens ir precīs. Rodrigo otrais soda metiens nelido grozā. Pēdējā minūte ir palikusi šajā spēlē un plus 10 punkti Latvijas universitātē. Vienā brīdī bija pat plus 32. Uģi Spīnēti tālmetiens. Uģi Spīnēti netrāpa bumba, pārkrīt pāri groza konstrukcijai. Tas arī pret groza konstrukciju, tas ir automātisks outs. Vēl 51 sekundi atlikusi zonas presijas. No ogras puses. Kārļa Žunda. Kārļa Žunda arī izkļūdās, ne tomēr kļūdās Kārļa Žunda. Edvards Hāzners līdz groza apakšā. Edvards Hāzners 2 punkti no groza apakšas. Edvardam jau 5 punkti šajā spēlē. Un personīgā piezīme pret Albertu Putānu. Saprast, kurš no spēlētājiem ir pārkāpis šos noteikumus. Bet Alberts Būtāns stāsies uz soda metienu līnijas. Arī iespējams, ka taktisks sots. Jo Alberts Būtāns šajā spēlē ir grēkojis no soda metienu līnijas. Ne, tomēr pirmais soda metiens ir precīs. Līdz šim ir bijis viens precīs soda metiens no 6, respektīvi 16%. Un šoreiz abi soda metieni ir precīzi un seko arī minūtes pārtraukums.
Jā, nu basketbola klubs Ogre spēles garumā, protams, spēja uzlabot precizitāti spēles, arī 3-punktu metieni ir jau diezgan normālā līmenī 35% no tālās distances, bet Latvijas universitāte ir šajā spēlē no tālākiem minijas uzbrukums, jā, 40%. Mans Antrops izmet bumbu ārpus laukuma, tomēr basketbola klubs Ogre saglabā bumbu. Un atnākušās bumbas 45 pret 30 Latvijas universitātes labā. Rezultatīvās piespēles 19 pret 17. Arī Latvijas universitāte ir gājis labāk. Edvards Hāzners sarežģīts metiens, tas nav precīzs. Un Jānis Antrops. Jānis Antrops personu var piezīt. Tomēr Rodrigo Būmeisteram personīgais sots. Statistikām Latvijas universitātei 22 kļūdes ir šajā spēlē pret Ogres 13. Tāpatās Latvijas universitāte spēja izcīnīt uzvaru šajā spēlē. Ļoti, ļoti interesanti, nu, protams, tas ar metienu precizitāti. Pirmais soda metiens Artim Arnītim ir precīzs, arī otrais lido grozā. Spēlētāja Maiņa. Zalvērts Putāns tiek nomainīts. Nu, tā kā vēl jo interesantāk sērija tiek pagarināta vismaz līdz vienai spēlei. Latvijas universitāte izcīnīja vienu uzvaru un ir jāspēlē līdz trīs uzvarām. Tagad sērijā 1-1. Rodrigo Būmeisters. Izdriblēs šo bumbu. Nu, ko apsveicam Latvijas universitāti ar izcīnīto uzvaru. 82 pret 70 ir gala rezultāts. Un rezultatīvākie spēlētāji basketbola klubs Ogre ar 14 punktiem. Andrej Walkers, viņam arī 4 rezultatīvas piespēles. Un otrs cilvēks, kurš ir ticis līdz 10 punktiem, ir Rihards Zēbergs. Viņam 10 punkti. Rihards Kuksiks bija tuvu 10 punktiem ar 9 punktiem. Un no Latvijas universitātes rezultatīvākais Andrijs Mīška 18 punkti. Viņam arī 8 atlēkušās bumbas, 5 rezultatīvas piespēles. Liederības koeficients 26. Un nākošais rezultatīvākais spēlētājs ir 13 punktiem Kārlis Žunda. Tā kā vēlreiz apsveicam Latvijas universitāti, bet Latvijas basketbola līgas 4. Fināla turpināsies jau pirmdien, kur Liepāja uzņems Valmiera Glasa Pijā 6. Vakarā. Nākošā spēle starp Latvijas universitāti un basketbola klubu Ogre ir jau nākošu otrdien 20. aprīlī 2007. Vakarā. Ko, mani sauc Haralds Kārlis un es šodien kopā biju ar jums un liels paldies, kad pieslēdzāties un sekojāt līdz. Es jums teikšu visu labu, mēs tiekamies nākošajās pārēdēs. Visu labu!